Tu, principā, ja tev kameras ir uzlādātas, tu jau jūties labi, ja? Es jau jūtos labi, jā. Labi, braucam. Šādi izskatās mediju centrs. Mēs šeit esam, jo Ivans ļoti gribēja iedzert kafiju. Parda krietni ilgāk nekā iepriekš. Nav grūti šeit, kur tā kā tik liela halle apkārt ierunāt aizkadra tekstus? Kādreiz bija. Vairs jau, nu jau ir viena alga. Ko par tevi domā? Ko jūs šodien tā esat kaut ko pa atbalstītājiem arī? Maz, nav laika. Tam mēs vēlāk pievērsīsimies. Tas būs vairāk pirmsspēles kaut kāds stand-ups dzīvais pirms paša mača. Tāpēc par atbalstītājiem tas ir mans pienākums. Jā, Dāvid. Ja, labi, Dāvid. Tā īstā darbdiena sākās tajā brīdī, kad es uzvalku Latvijas kreklu. Un es pērnu Tamperē gandrīz iekļuvu problēmās, jo izrādās, kāpēc es arī, nu, es labprāt staigātu visu dienu viņā, bet es nedrīkstu iet mediju zonā ar viņu. Un droši vien iepriekšējā kadrā redzēt, nu, nevienam nav savu izlašu kreklu. Kāpēc tas tā ir? It kā, nu, profesionāls darbs un tam līdzīgi, bet, nu, mans darbs ir šeit ārpusē. Tagad Ivans slēdz iekšā tiešraidu, lai mēs varam sākt. Viss kārtībā? Pasaulēs skaļākie atbalstītāji un vēlākie fani ir ieradušies Čehijā, Ostravā. Tagad aiziesim sagriezt tiešraidi gabaliņos, ko palaist tālāk ziņās un tam līdzīgi. Vai ne, Ivan? Jā, tieši tā. Man ir žīgas nointervētas mazliet, es tur sagriezu tā, lai nav jāliek pīkstuļi. Bet ir arī viens tad... Viens pīkstuls ir jāuzliek tomēr, jā? Nē, es apgriezu tā, lai tikai vienu to teikumiņu, kurā nav lama vārda. Bet citāds ļoti labs. Un šo nosūtam un tad jau ejam gatavoties nākamajai tiešraidē. Mediju zonā caur datoru ekrānu redzējām spēles iznākumu, uzvara. Mēs mazliet iekliecāmies, vācu žurnālisti par mūsu pasmējās. Tad jau arī tiešraida panorāmā. Tu gatavs? Vienmēr gatavs. Tas kultas izstās diezgan bezspēcīgs. Satraucoši, no Polijas izlases bija tas lielais nezināmais, un tas lielais nezināmais izrādījās gana spēcīgs. Čehu policijas bija nikni, bet viss bija kārtībā. Čehu policijas nikni, bet latviešu atbalstītāji laimīgi. Jā. Dāvids Fenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Tampers? No Ostravas, Čehijā. Pārāk liels sagurums.